Rīgas Prizma turnīra tabulā šobrīd ir sestā, kamēr Liepā ieņem 4. Pozīciju. No labāko trīnieku abas komandas atpaliek gan daudz, attiecīgi par 15 un 14 punktiem. Spēle iesākās ar atraisītu hokeju. Uzbrukums sekoja uzbrukumam. Pirmos vārds guva Rīdzinieki, 1-0 Prizmas labā panāca Vladislavs Koniševs. Pēc tam gan pa īstam atraisījās arī Liepājnieki. Viņi guva vienus vārds pēc otriem. Pirmajās 20 minūtēs viņa pretinieku vārdsargs sarūktināja 4 reizes un bija vadībā ar 4-2. Arī pēc pārtraukuma laukumā turpināja dominēt Kurzemnieki. Vispirms Ričards Kondrāts panāca 5-2 Liepājas labā, savukārt periodiski vārds guva arī Ilja Zučkovs. Pēc 40 spēlētām minūtēm Liepāja vadībā ar 6-2. Spēles noslēdzošajā trešdaļā abas komandas apmainījās ar diviem vārdu gūmēm. Galu galā uzvar Liepājai ar 8-4.